Re! Viss ēters ir te! Kaņepes kultūras centrs aicina atsaukties Ukrainas kara bēgļus, radošo profesiju pārstāvis, kuri nokļuvuši Latvijā un vēlas iepazīt Latvijas kultūru. Mēs uzsākam projektu, kas saucās Kolo, kas ir mērķēts, lai apvienotu un radītu iespēju Ukraiņu radošajiem cilvēkiem Latvijā, māksliniekiem, mūziķiem, grimētājām un citiem. Ar mērķi savienot šos cilvēkus gan savā starpā, gan savienot un arī dot iespēju viņiem iepazīties ar Latvijas radošo vidi. Un tad mēs rīkosim tādus kopienas veidošanas pasākumus mēneša garumā, rādot viņiem latviešu filmas un ejot satiekoties ar nozares profesionāļiem. Kolo jeb Aplis būs kopēja atbalsta vieta visiem radošajiem ukraiņiem Latvijā. Tā tiek organizēta Eiropas Solidaritātes korpusa programmas ietveros, iestājoties par starpkultūru apmaiņu, izaugsmu un attīstību. Jauniešiem tā ir iespēja piedalīties jaunos projektos, kuras sniedz labumu kopienām ārvalstīs. Programmas ietveros Rīgā ieradusies Vīra no Mariupoles un Konstantīns no Baltkrievijas. Kolo in Ukrainian means circle. Kolo ukraiņu valodā nozīmē aplis. Mēs šo vārdu lietojam, lai aprakstītu draugu apli, interešu apli. Ideja ir radīt šo apli ukraiņu māksliniekiem un radošiem cilvēkiem, būt kopā un atbalstīt vienam otru. Mums jau ir pieteikušies dažādi vizuālie mākslinieki, mūziķi un performatori. Man likās ļoti interesanti šis fakts, ka Latvijā ir lielākā dzīvojošo krievalodīgo kopiena Eiropā. Un kā jūs zināt, Baltkrievijā mums šī līdzpastāvēšana un dzīvošana nav izvērtusies veiksmīgi un laba. Tāpēc mani interesē pētīt un uzzināt, kādā veidā Latvijā šīs divas kopienas sadzīvo. Es divus gadus jau dzīvoju migranta bēgļa statusā Viļņā, jo es biju spiests bēgt no Lukašenko režīma. Tāpēc šis projekts man dod tādu iespēju uz gadu mazliet nostabilizēties, piezemēties. Gribējās parādīt tādas labas latviešu filmas Coca-Cool, pasaka par tukšo telpu, kuru savukārt portretē Andri Feibergu. Vēl mēs gribētu parādīt Laika tiltus, kas savukārt ir Kristīnas Briedes filma par poētisko dokumentālismu, kas kaut kādā mērā līdzīgi varētu saskarties ar to mūsu kultūru pieredzi, kad padomju laikos bija šī cenzūra. Vēl mēs gribētu izrādīt Signes Baumanes filmu Mans laulība projekts. Un tad mēs gribētu parādīt, vai viegli būt jaunam. Tādā veidā mēs rosinātu šos ukraiņu radošos cilvēkus arī izprast to kontekstu, kādā viņi ir ieradušies, jo visticamāk un cerams, ka tas nebūs mūžīgi, ka viņiem šeit būs jāpaliek, bet tomēr dzīvojot šeit, man liekas, tas ir svarīgi, lai viņi arī spētu integrēties un ieisties. Un tas ir tas mūsu projekta virsmērķis. Aneta Lesīte, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.